Re, viss ēters ir te! Ierobežojumu un drošības prasību daudz, bet tās palīdzēs tikai tad, ja tiks ievērotas. Valsts policija sola masku valkāšanu, pulcēšanos un citas prasības kontrolēt aktīvāk, pat veikt masveidu pārbaudes visā valsts teritorijā. Jā, un tas tāpēc, ka jau pirmās plašākās pārbaudes apliecina, pārkāpumi ir daudz, un turpina Ilja Kozins. Palielinoties ierobežojumiem līdz ar ārkārtējās situācijas ieviešanu, īpaši aktuāli kļūst to kontrole. Kaut arī valsts policijas spēki ir ierobežoti, kārtības sargi sola stingru ierobežojumu kontroli un sodus pārkāpējiem. Policija ārkārtas situācijas laikā pastiprināti kontrolēs gan masku pareizu lietošanu, īpaši sabiedriskajā transportā un tirdzniecības vietās, tāpēc jārēķinās ar pēkšņām un masveidu pārbaudēm visā valsts teritorijā. Šajā gadījumā, protams, ir saprotams, ka preventīva aizrādījuma būs mazāk un sots var arī būt neizbēgams. Līdzīgi rīkosies arī Rīgas pašvaldības policija. Rīgas likumsargi uzmanību veltīs visām publiskajām vietām, izklaides, tirdzniecības vietām un sevišķi sabiedriskajam transportam. Tieši tur cilvēki visbiežāk pārkāpj epidemioloģiskās drošības prasības, stāsta Rīgas pašvaldības policijas priekšnieks Juris Lūkas. Pagājušo nedēļu mēs esam uzsākuši arī pārbaudes pasažieru vilcienos un atklājās ļoti nelabvēlīga aina un tieši vislielākais pārkāpums skaits pagājušajā nedēļā no pārbaudītiem 47 vilcieniem, tātad pārkāpumu kopējais skaits ir 111 personām piemēram. Epidemioloģisko prasību ievērošanu uzrauga arī veselības inspekcija. Iestādes darbinieki pārbauda ārstniecības un izglītības iestādes un skaistumkopšanas salons. Vienkārši vairāk pievēršot uzmanību vispārējām epidemioloģiskās drošības prasībām, ja, kas ir masku nesāšana un certifikātu verificēšana. Un, protams, arī veselības inspekcija turpina arī uzraudzīt COVID-19 skarto personu uzraudzību. Par COVID-19 certifikātu pārbaudi tirdzniecības centros primāri ir atbildīga pakalpojumu sniedzēja, taču saņemot ziņas par nepienācīgu certifikātu pārbaudi, valsts policija var sodīt šos pakalpojumu sniedzējus. Turklāt, atšķirībā no iepriekšējiem COVID-19 viļņiem, epidemioloģiskos ierobežojumus ar tiesības kontrolēt arī pārtikas un veterinārajam dienestam, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam un citām iestādēm. Ilja Kozins, Andris Sarma, Latvijas televīzija.